Tā, mums te mužā vienas brīvdienas pavadīja laika pašā ģimene un atsūtīja tādu pārsteigumu. Tagad skatīsimies, kas tie ir. Es jau saņēmu vakar no mani draugi Žani Behmanu, bet tur nebija laika tad īsti apskatīties. Kaut kāda paša jādīte, sena izskatās. Smaržā smuki. Jā, smuki to klādīt, tajā varēsim kaut ko nolikt. Es vienmēr patīkam, kad ir foršas dāvanas, mūži jūtās apdāvināta. Tā. Kas mums te ir izskatās pēc karotas? Wow, cik fantastisks karotas. Šis riktīgi izrotās. Galda. Mums tajā 30. septembrī mūžā būs ražas svētki. Arī šīs karotas būs jāpildīt pie tām. Jā, norezervēju jau savu vietu pie saimas galda 30. septembrī. Tā, kas mums tas vēl skaists. O, kaut kādas glāzes. Mēs tikās par glāzēm. Saimas, šo jūtu. Wow, fantastika. Metāla glāzes. Es mūtu saušu. Tāpēc man būs jāuztais bildi šitādi, kur noteikti visam cilvēkiem ir ārā. Kārtiņa no jūrmalas. Un kas te vēl ir? Tik smalki, viss forši iepakots ir. O, es jau kaut kur redzēju šo te bildīti. Es redzēju šo bildīti jau sociālajos tīklos. Tā, varam uzmanīgi. Vaļā, tā. Voilà! Ļoti skaisti, nu ļoti skaisti štantiem. Nu, šito būs jāpieliek kādā goda vietā, ko jāpieliek piens. Jā,